Tuvojoties vasarai, Daugavpils parkus un skverus pamazām sāk piepildīt ūdens trūkli jautrā čalošana. Šogad daugavpiliešu acis priecēs 5 trūklakas dažādos pilsētas mikrorajonos un ūdens kaskāde Rīgas ielā. Komunālās saimniecības pārvaldes un Daugavpils ūdens speciālisti rosīgi gatavo visas iekārtas jaunajai sezonai. Pirmā sāka darboties pilsētas lielākās trūklaka Dubrovina parkā. Tā jau priecē garām gājējis, taču nākamnedēļa sadarbībā ar pilsētas māksliniekiem paredzēta vēl neliela regulēšanas darbi, lai sinhronizētu strūklu darbību un iespējams radītu nedaudz savādākus ūdens rakstus. Tepat Dubrovina parkā atsāka darbu arī ūdens brīvkrāns. Tas darbosies līdz sezonas beigām, ļaujot parka apmeklētājiem ne tikai atsvaidzināties svelmainā dienā vai nomazgāt rokas, bet arī palīdzēt videi, jo iepildot līdzpaņemto ūdens pudeli ar dzeramo ūdeni, tiek samazināta pet pudeļu izplatīšana. Ūdens brīvkrāns ir pieslēgts Daugavpils ūdensvadam. Par dzeramā ūdens kvalitāti ikdienā rūpēs Daugavpils ūdens speciālisti. Šeit ūdeni var dzert droši un par brīvu. Rīgas ielas galā iepretim dzelzceļa stacijai jau darbojas ūdens kaskādes. Ūdens šalkoņi nu ir dzirdami arī skvērā pie Daugavpils universitātes vecā korpusa vienības ielā 13. Iepretim tam esošajā Andreja Pumpura skvērā meitene ar lielu juveli tiks uzspodrināta pirms ūdens ieslēgšanas. Šai strūklakai bija nepieciešama neliela restaurācija, tāpēc komunālie dienesti, iestājoties siltumam, noņēma krāsas virskārtu un sagatavoja pamatni. Taču gaisa temperatūras kritums un lietainas laiks, kas sekoja pēc tam, neļāva pabeigt šos darbus. Tāpēc komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti ar nepacietību gaida nākamo nedēļu, kad sola piemērotus laika apstākļus, lai pabeigtu krāsošanu un ieslēgtu strūklaku. Arī šogad atpūtniekus priecēs izgaismotā strūklaka pie centrālās stropu pludmales. Montāžas darbi ir iesākti un turpināsies vēl kādu laiku, lai aptuveni 30 metrus augstās strūklas pavisam drīz varētu atkal atrādīties visā krāšanumā. Šī konstrukcija ir unikāla ar to, ka ir nevien skaista, bet arī uzlabo ezera aerāciju. Pēc kāda laika sāks darbu arī strūklaka esplanādes parkadīgi. Tai bija jānomaina 2 sūkņus, viena piegāda no ārzemēm COVID-19 ierobežojuma dēļ nedaudz aizkavējās, bet tiklīdz visas iekārtas tiks saņemtas, strūklaka būs uzstādīta un iedarbināta. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.